kas mums vispār te notiek? Vēlēšanas? Bet vēl tikai gatavojamies. Kādas vēlēšanas? Eiropa parlamenta. Nāksi balsot. Vai tas vispār ko maina? Tiekam skaidrībā, kas ir un ko dara Eiropas parlaments. Un noskaties video līdz beigām. Parunāsim par deputātu algām. Eiropas parlaments ir Eiropas Savienības likumdevējs un vienīgā tieši ievēlētā starptautiskā asamblēja. To sastāvu nosaka Eiropas Savienības pilsoņu balsojums. Eiropas parlamenta deputāti nosaka Eiropas Savienības kursu, pieņem uz visu Savienību attiecināmus likumus un ietekmē ap 450 miljonu cilvēku dzīves. Eiropas parlaments lemj par iekšējo tirgu, pārtikas drošību, lauksaimniecību, vides aizsardzību, enerģijas drošību, imigrāciju, sabiedrības veselību, Eiropas Savienības fondiem. Taču ir tiesību akti, kas paliek tieši vietējo valstu, valdību un parlamentu ziņā. Eiropas parlaments nelemj par dalību valstu nacionālajiem budžetiem, sociālajiem pabalstiem, pensiju apmēru, veselības aprūpes organizēšanu, kultūras un izglītības jautājumiem. Cik un kuras valsts deputāti strādās parlamentā, lēm iepriekšējais deputātu sasaukums, izvērtējot iedzīvotāju skaitu dalību valstīs, ievērojot principu ne mazāk kā 6 un ne vairāk kā 96 pārstāvi no vienas dalību valsts. Un re, kā mainījās deputātu skaits, sākot ar pirmo gadu pēc Latvijas iestāšanas Eiropas Savienībā. Piemēram, no 2009. Līdz 2014. Gadam, vēl pirms Lielbritānija izstājās no Eiropas Savienības, tie bija 764 deputāti. Līdz 2024. Gada vidum 705 cilvēki. Bet jaunais sasaukums, kas turpinās darbu līdz 2029. Gadam, būs par 15 cilvēkiem lielāks. Tos papildus ievēlēs šajās valstīs. Par vienu deputātu vairāk Eiropas parlamentā būs arī no Latvijas. Eiropas parlamenta deputātus ievēl visā savienībā vienā periodā. Uzsākot darbu, tie izvēlas, kurai politiskai grupai pēc savas pārliecības pievienoties. Jaunu grupu var izveidot ar vismaz 23 deputātu skaitu, vai arī pievienoties kādai no jau esošajām. 2024. Gada aizējošajā sasaukumā tās bija 7. Taču drīkst nepievienoties arī nevienam. Šīs politiskās grupas strādā līdzīgi Saeimas frakcijām, regulāri satiekas un apspriež aktuālos jautājumus kopīgi balso, un arī plenārsēdēs sēž blakus. Pašas plenārsēdes notiek reizi mēnesī Strasbūrā un ilgst 4 dienas, plus papildus sesijas Briselē. Bez tām ir arī citi darbi. Deputāti strādā 20 komitejās, 2 apakškomitejās un 39 delegācijās. Bet tagad parunāsim par naudām. Deputātu algas no 2023. Gada 1. Jūlijā ir 10 075 eiro un 80 centi. Tas ir bruto. Pēc Eiropas Savienības nodokļa un apdrošināšanas iemaksu atskaitīšanas tā ir 7853 eiro un 89 centi. Plus piemaksas. Deputātu biroja uzturēšanai, sakrun pasta izdevumiem, kā arī datortehnikas un telemātikas aprīkojumu iegādai darbības nodrošināšanai un uzturēšanai. Gandrīz 5000 eiro mēnesī. Parlaments arī apmaksā ceļa izdevumus, kad deputāts dodas pildīt savus pienākumus uz Briseli vai Strasbūru. Arī, ja deputāts brauks, piemēram, uz Latviju, lai piedalītos kādā konferencē, ceļu viņam var apmaksāt līdz 4886 eiro gadā. Ir noteikts arī dienas naudas apmērs, kad deputāts dodas komandējumā. Ja tas ir darba brauciens, lai piedalītos oficiālās sanāksmēs Eiropas Savienības teritorijā, Eiropas parlaments maksā 350 eiro par katru dienu. Starp citu, vai tu varētu nosaukt pašreizējās 8 Latvijas deputātus Eiropas parlamentā? Un ko vēl tu gribētu uzzināt par Eiropas parlamentu? Raksti komentāros, spied patīk un dalies ar šo video ar draugiem!